Super Bingo! Labrīt visiem! Laiks mosties, svētdienas rīts, 10 no rīta, īstais laiks kārtīgi iesākt savu svētdienu. Un mīļi sveicieni visiem jau pirmās adventas rītā. Nu ko, laiks tiešām lido vējs pārdiem un esam nonākuši līdz gadu pēdējo mēnesim decembrim. Kurš pie mums Superbingo studijā, mīļie draugi, solās būt ļoti dāsns. Labrīt, jā, tik tiešām Ziemassvētki strauji tuvojas un tas nozīmē, ka visi aizvien vairāk domā un runā par dāvanām. Jā, bet dāvanu dalīšana un laimē pie mums Superbingo studijā jau ir sākusies aizvadītajā nedēļā. Mūsu lieliskajā gadu nogales grandiozajā papildspēlē 6 idejas superdāvanā ir Superbingo. Tika laimēta pirmā no 6 automašīnām Hyundai i30 un laimīgais īpašnieks Jurijs Perminovs jau no Superbingo studijas devās mājās lielceļos ar savu iegūto laimestu. Jā, es tikai atgādināšu, ka šīs papildspēles ietvaros jūs varēsiet laimēt vēl 4 automašīnas tātad katru nedēļu līdz pat gada nogalē garantēti pa vienai automašīnai. Jā, bet izskatās jau tā, ka pie mums Superbingo studijā kļūst aizvien neparedzamākas situācijas un neprognozējamākas situācijas, kas, protams, ka visiem skatītājiem jo īpaši patīk. Un runa ir, protams, par mūsu aizvadītās nedēļas, manuprāt, ka nu, tādu neprognozējamāko spēlētāju Artur Himiņš, kurš uzvarot pirmo auditorijas spēli, kurš kuru, nu kā jūs domājat? Atteicās no 2700 eiro par labu finālam, un es teiktu, tas risks noteikti viņam attaisnojas, jo kā pirmais finālists viņš starp 3 fināla kubiem izvēlējās, iespēja griezt lielo laimes ratu un savu laimestu palielināja vēl par 1300 eiro, kopā laimējot 4000. Jā, tā tik tiešām bija nervus kutinoša spēle, jo varēja būt visādi. Katrā ziņā par Artūra laimestu visvairāk priecājās laimes paliņi, kuri tos laimēja pārsteiguma spēlē. Bet šodien es ļoti ceru, ka kāds no jums priecāsies, gan skatoties raidījumu, gan priecāsies līdz arī spēlētājiem, kur iegūs laimes, bet pats galvenais, ja jums izdosies atminēt 20 skaitļus līdz 41. Robežbumbiņai, jums būs iespēja priecāties par Superbingo uzkrājumu 162000 eiro. Dargie spēlētāji, lai jums sveicas, bet tagad kā parasti ņemiet rokās savas kvītes, rakstām piederumu zīmuļus un mēs sākam pirmo lototrona kārtu. Aiziet! ~75 bumbiņas ar 75 skaitļiem ir iebirušas lototronā un izloze var sākties. ~68 Pirmais izlozētais skaitlis 68. Pirmajā kārtā pirmos 10 skaitļus izlozēsim un nosauksim. Jūs cītīgi atzīmējat savās Superbingo kvītīs. Vai nu arī pēc tam jau dodaties pārbaudīt pie online operatoriem? ~65 Ko tad tā jūsu biļete jums ir nesusi? Kādu laimastu par kādu no iespējām? Vai pirmo centru vai centru? Vai ~62 Pirmo rāmi vai attiecīgi bingo vai superbingo galu galā, ja jūs spēlējat arī šīs te mūsu skaitļu izložu? ~14 Papildu spēles gan Jokers, kas dod jums iespēju laimēt līdz pat 150000 eiro. Gan Jokers 7, kas dod jums iespēju laimēt raku naudu. ~16 750000 eiro. Tā kā vienreiz es tā braucu un domāju, patiesībā, ja sakrīt visas nepieciešamās zvaigznes, kārtis un cipari. ~66 Tad viena Superbingo biļete ar skaitļu loteriju Superbingo, ar skaitļu papildu izložu spēli Joker 7 un Jokers. ~44 Vairāk nekā 1 000 000 vērtībā tā biļete var būt. Bet, protams, kad ir arī papildu spēles, kuras mēs piedāvājam. ~10 Spēlējot Superbingo ar 5 variantiem uz vienu skvīcu un atzīmu dalībai papildu izložu skaitļu loterijā Joker 7. Nonāksiet pie mums studijā un ~1 pretendēsiet uz vienu no, nu jau jāsaka, ka šodien mēs izlozējam otro no 6 automašīnām papildu spēlēt. Tātad uz 4 vēl varat pretendēt. ~17 Iespējas ir visdažādākies, dažādākās ļaujiet tikai iespējai veiksmi. Tātad pirmā kārta ir noslēgusies un 9 skaitļi var atminēt, nav slikti. Esam gatavi turpināt mūsu raidījumu un iesākt spēlēt auditorijas spēles, kurš kuru, kā pirmā rindas kārtībā, kura tad arī parādīs, kurš kuru spēlētājs uzvarēs un galu galā, ko uzvarētājs izvēlēsies, vai iegūto naudas laimestu, vai dosies uz lielo finālu. Anita Alpēna no Liepājas, labrīt! Labrīt! Kā jūtaties pie mums pirmās adventas rītā? Jau. Nebija pāgri jāceļās, jābrauc no Liepājas uz... Normāli. Kaut vai katru rītu varētu braukāt uz Superbingo studiju. Pret ko spēlēsim, Krista? Novēlam veiksmi visiem auditorijas dalībniekiem un mēs aicām uz spēli spēlētāju ar kārtas numuru. ~5
Jau tagad priecājies un tā kārtīgi. Labrīt! Tu jau zini, dosies pie Kristas, spēlēsiet pret mums un tad turpmākajās minūtēs mēs noskaidrosim, kuru šajā pirmā auditorijas spēlē uzvarēs. Katru nedēļu ar lielu prieku šeit studijā sagaidām mūsu auditorijas dalībniekus, lai kopā ar viņiem piedzīvotu veiksmes stāstu. Man blakus stāv Agnese Dombrovska. Labrīt, Agnese! Kāds laimes prātā? Liels. Liels laimes. Kur spēle piedāvā laimē 10 000? Jūs labi? Tātad pirmais uzdevums ir izvēlēties jūsu, Anita kundze, divus lauciņus, par kuriem cīnīsieties jau spēles turpinājumā abas divas. Tātad, jā, droši. Ir 4 supervērtīgi lauciņi, attiecīgi naudas laimes mērām 1000. Nu, pārējie 100. Agnes Lūdzu izdara savu izvēlu, atzīmē divus tavuprāt vērtīgāko spēles iekārtas laukumus. Vienu ņems tepat pie mums un izvēle ir izdarīta. Lūdzu, nāc atpakaļ. Sākam spēli. Sākam spēli, aiziet. Iesildamies ar 350 eiro. Anita, 2 punkti. Agnes Lūdzu. Mums ir 4. Šo summu pieskaitam sev. Lūdzu. Tā, pirmā summa, ko Agnes ir izvēlējusies, pirmais laukums, zem kuras leipas 1000 eiro. Aiziet uz spēles ir 1000 eiro. Ņemsi šo 9. Bet ir vēl 10. Šoreiz 5. Šo summu es pieskaitu sev. Atbalstītāji, atbalstīsim mūsu spēlētājs. Spēle turpinās ar otro izvēlēto Anita kundze summu, arī 350 eiro. Ņo. 4. Mums ir 3. 350 tiek pieskaitīt jūsu kontam. Un summa 500 eiro. Agnes, lūdzu. 2. Un 8. 350 plus 500. Tiesa gan otrā vieta, bet 850 eiro vērtībā. Ļoti vērtīga otrā vieta un vēl neatkarīgi arī tavīs vienam mēnesim uz Liepājas paskastīt. Ja. Lai jums veicas arī turpmāk. Kā izrādās pietiek, lai iesūtītu tikai vienu komplektu un jūs varat nonākt šeit Superbingo studijā. To mēs varam novēlēt jebkuram, kurš skatās un vēl komplektu nav iesūtīts, vai ne? Ja. Paldies jums par spēli. Paldies. Vislabu. Agnese, sveicu tevi ar uzvaru. Tu esi iegūsi 1350 eiro, bet saki, pagājušo nedēļu skaties mūsu raidījumu. Tātad Artūrs, kurš spēles uzvarētājs atteicās no 2700 eiro par labu finālam. Tieši divreiz vairāk bija. Jā, tev šajā brīdī ir 1350 eiro. Ko tu darīsi? Es tomēr iešu līdz galam, iešu līdz finālam. Tātad tu atsakies no 1350 eiro par labu finālu spēlē. Jā. Lai tā arī notiek. Agnes, sveicam. Forši! Ir taču dāvināšanas un iepriecināšanas laiks sācies. Es esmu pārliecināts, ka prieks mājos tevi arī brīdī, kad tu būs izvēlējusies savus 3 fināla klubus. Noteikti viss būs vislabākajā kārtībā. Bet tu es uzdāvinājusi prieku 1350 eiro apmērā. Pagaidām mēs nezinām, kuram no jums, bet vienam noteikti. Ļoti interesants sākums. Ļoti interesants, jā. Bet tagad mēs noskaidrosim pirmo zināmo nākamās nedēļas, kurš spēles dalībnieku. Agnes Lūdzu gatavojies finālspēlē, savukārt es dodos pie iesūtītiem komplektiem. Un, lai piedalītos, kurš spēlē, jums ir jāiesūt Superbingo kvīce vismaz 3 spēles variantiem, pievienojot 2 nelaimējušas kurš biļetes. Un šodien ir iesūtīti 2203 biļešu komplektu. Un pēc nedēļas mēs studijā gaidīsim. Oskars Ziemins, ILOTO spēlētājs. Apsveicām, bet tagad aiziet 11. Lototrona bumbiņa. Atkal šī nelielā 63. Riska piegarša turpināsies arī visa raidījuma gaitā. Redzēsim, kādi notikumi mūsu pirmo finālistu sagaidīs lielajā finālā. 29. Bet, kā jau minēju, auditorijas spēļu uzvarētājam ir visas tiesības izvēlēties vai uzdāvināt savu it kā iegūto naudas laimestu. 12. Uzvarot auditorijas spēlē kādam no saviem kolēģiem un mēģināt piepildīt kādu nākamo Superbingo spēlētāju sapni jau būdams kā finālists. 13. Vai no ar šiem sapņiem mainīties? Iespējas ir visdažādākās, bet šobrīd es gribu apsveikt visus mūsu skatītājus, spēlētājus Latvijas Loto. 51. Proti viena no Latvijas Loto piedāvātajām skaitļu loterijām Loto 5 ir nosvinējis savu gada jubilēju.
15. Liela popularitāte starp spēlētājiem ir izpelnījusies šī skaita loterija, jo loteriju var spēlēt tik pēc 5 minūtēm. Super, vai ne? 55. Un gada laikā ir saņemti 4-5 tūkstoši eiro naudas laimesti, 1-10 tūkstoši eiro naudas laimests un 25. Arī 1-30 tūkstoši eiro naudas laimests. Un arī raidījuma gaitā, kamēr jūs skatāties un mēs vadām un spēlētāji spēlē, ir iespēja uzspēlēt par skaita loteriju Loto 5. 11. Par pārējām skaita loterijām un momentu loteriju laimestiem, kā vienmēr, es esmu sagatavojis šīs laimestu ziņas, bet par to nākamajā kārtā. 2. Otro kārtu noslēdzam ar 3 līderiem un 13 atminētiem skaitļiem. Mēs turpinām ar otro auditorijas spēli, uz kuru pretendē pilnīgi visi dalībnieki arī nākamajā raidījumā, kuri iesūta nepieciešamo biļešu komplektu konkrēt uz sapņu spēli aizvadītajā nedēļā. Laimīgo komplektu bija iesūtījis, mēs izlozējām Anželiku Antonovu no Rīgas. Anželika, prieks jūs redzēt Superbingo studijā. Cik uzcītīgi jūs spēlējāt, lai šo mērķi piepildītu? Vispār no septembra mēneša. Tikai tagad sākās? Jā. Ha, un tad man interesē, kas jūs pamudināja, jo es ļoti ceru, ka jūs pirms tam arī skatījāties, ka ir tāds raidījums svētdien rītos. Ja jums jautri. Un tā jautrība vainagojās arī ar naudas laimestiem. Jā, un nav neviena zaudētāja pie tām. Brīnišķīgi. Paldies par šādu te novērtējumu. Un noteikti arī jūs šodien būsiet tikai un vienīgi ieguvēji. Ne tikai ar to, ka esat jau studijā, bet pēc mirklīša arī redzēsim, cik lieli ieguvēji, kāds būs jūsu naudas laimests, lai jums veicas. Bet šobrīd noskaidrosim jūsu partneri šai spēlē. Jā. Jā, un mēs aicinām pievienoties sapņu spēlē spēlētāju no auditorijas vidus kārtas numuru. 31. 31. Ha! Te pat no stūrīša un uzreiz lecam iekšā lielajā spēlē, sapņu spēlē. Nu, tad skatīsimies, kāda būs laimest un kāds būs uzvarētāja lēmums. Dodamies! Jānis Līpiņš no Saldus pievienojas mums ar Anželiku šajā otrajā auditorijas spēlē. Un redziet, kā izrādās Jānis, saņemot 31. Auditorijas kārtas numuru, tika faktiski jau izlozēts aizvadītajā raidījumā, kad mēs lozējām šos te vietas, kur ir iegādāts Superbingo kvīts ar 5 variantiem un Joker 7. Lai arī tev veicis. Paldies. Iespējas ir visdažādākās. Un kurš uzvarēs? Tas ir lielākais jautājums. Damam priekšroka, redziet, tā ir sanācis. Anželika, lūdzu. Jūs minējāt, ka aizvadītajā nedēļā mēģinājāt dēlu pārkliegt. Jā. Ko viņš dara šobrīd? Viņš ir studijā vai mājās? Viņš mājās, viņš gaida mammu un mēs jau ieplānojam kaut kur aizceļot. Aha. Es domāju, ka viņš priecājas noteikti šobrīd. Mamma ir uzgriezus 950 eiro sektoru, bet vai paliks šie 950 eiro pie Anželikas vai nepaliks? Nu, šis ir jautājums, Jāni, uz kuru tu mums atbildēsi šajā gadījumā. Jā. Ķeries klāt. Aiziet. Ceļošana. Vai šo te spēles iekārtu pirmo reizi iegriezi? Jā. Vai kādu no citām trīs spēlēm esam spēlējuši? Nē. Un vai kādreiz studijā es bijis? Nē. Viss notiek pirmo reizi. Lieliski. Anželika sāka septembrī spēlēt, tu? O, es saņem iznībā, saņem. Tā. Un šī spēlēšana vainagojās šoreiz ar otro vietu. To jau mēs varam paziņot, bet katrā ziņā par otro vietu. Un pirmo reizi viesošanās studijas laikā šeit 700 eiro plus vēl neatkarīgās rītavijas abonements vienam mēnesim. Ļoti ātri mēs te izspēlējām to visu vai paguvu izbaudīt? Būs labi, jā. Viss kārtībā? Brauksim vēl. Tu zini, kādas biļetes ir jāpērk, lai tiktu gan uz mūsu papildu spēli, gan lai nokļūtu studijā. Jā. Lai veicas. Paldies. Tā. Ja mēs varētu pagriezt šeit kamerām skaļumu no mājās esošā televizora, mēs noteikti dzirdētu, ko dēls un ko ģimene tev saka priekšā. Bet šobrīd lēmums ir jāpieņem tev. Jā. Es gribu palikt pie šitā summas, jo es vēlos, lai vēl kāds dalībnieks piedalās spēlē. Lielajā finālā? Jā. Brīnišķīgs novēlējums un fantastiska dāvana. Vienīgais, ka tu zini, kad ir iespēja, kad iespējams otrais dalībnieks stāvēs pie lielā laimes rata. Lai viņam veicās. Super. Paldies, lai arī veicas tev. Paldies par spēli. Un lai veicas visiem jums, kuri nedēļas laikā ir iesūtījuši nepieciešamu biļešu komplektu. Veiksma vainagosies ar panākumiem vienam, kurš nākamajā nedēļā stāvēs šeit un griezīs sapņu spēles iekārtu. Jā, un lai piedalītos sapņu spēlē, jums jāiesūt Superbingo kvīts ar vienu spēles variantu, pievienojot 4 nelēmējušas momentu loterijas sapnis biļetes. Un šondēļ ir iesūtīti 1312 biļešu komplektu. Un pēc nedēļas mēs studijā gaidām. Un sapņu spēles ratu mums griezīs. Griezīs Aina Straupmane.
Apsveicām, bet tagad aiziet 21. Lototrāna bumbiņa. Un turpinot izlozi, apsveicu jau trešo mūsu grandiozās 31. Simtgades momentu loterijas spēlētāju, kurai ir izdevies ar pīlādzīšu palīdzību, kā izrādās, laimēt 100 000 eiro. 20. Pirmais centrs tikmēr ir laimēts. Laimēts par pirmo centru saņem viens spēlētājs, un tas nozīmē, ka arī raidījuma gaitā es vēlreiz to atgādināšu un pastāstīšu, bet ir vēl viena. 71. Lielā laimesta momentu loterijas biļete šajā simtgades momentu loterijā ir 100 000 eiro liela naudas laimesta un divas ar 10 000 eiro lieliem naudas laimestiem. 7. Un šobrīd jau tirdzniecības vietās ir pieejamas arī otrās sērijas simtgades momentu loterijas. Tas nozīmē, ka laimesti joprojām 59. Gaida mūsu spēlētājus. Un joprojām, ja arī kvīts nebūs un biļete nebūs laimējusi, pārbaudiet to cītīgi, katrā ziņā salīdzinot jūsu simbolus ar 54. Momentu loterijā esošajiem 20 simboliem. Tie var sakrist pat vairāki, ne tikai viens. Ja sakrīt viens, tad attiecīgi jūs saņemsiet to laimestu, kas ir zimšai simbola, bet ja sakrīt vairāki, 3. Laimests var būt vēl lielāks, bet nelaimējušās momentu loterijas reģistrējam mājaslapā un piedalāmies 100 gadus papildu spēlē. 72. Tik daudz par 100 gadi, un man vēl ir ziņas par Euro jackpot un arī par Viking loto, bet atkal, lai paliek intriga nākamajai kārtai. Sagaidīsim vēl divas bumbiņas šajā te izlozes kārtā. Vēl viens skaitlis ir atminēts. 74. Vienam dalībniekam kvītī bija atzīmēts skaitlis 74. Tas automātiski kļūst par līderi. Nu jau ar 16 atminētiem skaitļiem un 30. Bumbiņa ar skaitli. 24. Pirmo rāmi atnes vienam spēlētājam, vai pareizāk sakot, laimestu par pirmo rāmi. Un laimests ne ar vienu nav jādala. Nu ko, šī kārta ir noslēgusies. Riska moments redzījuma turpinājumā trešā auditorijas spēle, un es spēlēšu ar Ivaru Cejeru, kurš spēlēs meitas vietā. Tad sanāk meita tāda pārsteiguma jūs ir uztaisījis. Jā, jā, tieši iepriecināt arī savus tuviniekus, ģimenes locekļus, sūtot viņus pārstāvēt sevi šeit Superbingo studijā. Jā. Un mājās meita skatās droši vien, ne? Protams. Turam īkšķus kārtīgi Madara vārdā bija, ja? Vai kāds novēlējums bija Madara tēti, brauc mājās, gribu, lai tev laimas būtu tik liels. Pie laimes rāt. Jā, paturpināsim to spēli, bet vienmēr ir tas mazais riska momenta faktors, kad no kādas no naudas summām būs jāatsakās. Jā. Vienīgi es noskaidrosim, cik liela tā būs jums un cik liela tā būs jūs pretinieks. Jā, bet no sākuma jā, noskaidrojam, kurš mums pievienosies riska momenta spēlē no auditorijas vidus, un mēs aicam spēlētāju. Ar kārtas numuru 6. Dalībnieks ar piekto kārtas numuru jau ir finālā. Skatīsimies, kā veiksies jums. Dalībniekam ar 6. Numuru, ar kuru pēc maza mirklīša mums iepazīstinās Krista. Burtiski pāris minūšu laikā riska moments spēlē ir iespēja laimēt 14 400 eiro, izmantojot precīzus 5 gājienus. Es šajā rītā spēlēšu ar Aigaru Čiekaru. Labrīt, Aigaru! Labrīt! Kāds noskaņojums? Satraucis. Bet ziniet, satraukumam ir pamats, ņemot vērā to, ka riska moments spēle tiešām piedāvā laimēt iespējīgu naudas summu. Tad es arī uz šīs nots aicināšu kungu sākt spēlēt. Sākam spēlēt Ivar pirmais gājiens. Tātad starta summa un sākam ar 350 eiro atzīmējumu ar sarkanajiem trīs stūrīšiem. Madara var ņemt kalkulātoru un skaitīt līdzi teikt rezultātu. Aigaru lūdzu, pirmais gājiens apakšējās rindas. Sākam spēli ar summu 250 eiro. Nu, tagad tas uzdevums mazliet sarežģītāks ir nākamās 20 aizklātās durtiņas. Otrais gājiens. Un 320. Ah, nedaudz nokrīt uz leju. Nekas. Jauna starta summa 140 eiro. Lūdzam. Pieskaitam 140, šobrīd 390 eiro. Steidzam mainīt kaut ko lietas labā ar 140 eiro. Trešais gājiens un pieskaitām 280, tātad pēc trīs gājieniem 420. Pareizi? Pareizi. Tātad mums ir 390. Trīs gājieni, Aigaru lūdzu. Nebūtiet tik smagi, viss kārtībā. Jūs tā apdomīgi, jā? Jā. Ņemsiet šīs durtiņas, reizinām ar divi. 780 eiro. Labi, ceturtais gājiens. Atkal jauna starta summa, tie ir 280 eiro, bet spēle līdz ar to kļūst aizvien neprognozējamāka. Jā.
Aigar, šajā brīdī 780 eiro pēc spēles noteikumiem. Jūs jebkurā brīdī varat teikt stop un palikt pesošā laimes. Tātad 780 eiro šajā brīdī un vēl divi gājieni. Kolēģiem 280. Ko daram? Izmantojam, riskējam? Stop. Sākam stopu, paliekam stop, pie šīs jā. Summas. Nu, te ir jānovēl atrast reiz trīs. Jā. Tā varētu būt. Tā vajadzētu būt, jā. Ņemsim šo te. Reiz divi. Par vienu reizinātāju mazliet pietrūka. 560 eiro un otrā vieta. 560 eiro un otrā vieta, plus vēl neatkarīgās rītā vīzes abonements vienam mēnesim. Jūri, paldies par spēli. Lai veids. Jā, tā, doties savu vietu. Aigar, jūsu satraukumam ir bijis pamats. Jūs esat riska momenta spēles uzrātājs, un šajā brīdī esat nopelnījis 780 eiro. Piedāvāju jums divas izvēles iespējas. Brauksiet mājās ar iegūto naudasumu vai brauksiet mums uz finālspēli? Uz priekšu, jā, uz finālu. Atteiksieties ar 780, tad dosieties finālspēli, lai tā arī notiek, lūdzu. Savukārt kāds no auditorijas vidus mums pavisam drīz iegūs 780 eiro. Nu, laikam jau tagad jāsaka, ka tas satraukums un stresiņš tikai vēl palielinājās, ko? Bet patīkams, viņš būs patīkams noteikti arī lielajā finālā. Tā kā aicinu jūs doties gatavoties, kopā jau ar zināmo finālisti. Kas notiks tālāk raidījuma gaitā? Kas to lai zina? Bet būs viss vislabākajā kārtībā. Un kur, arī ar jums būs labi. Kur tu mani tagad aicināsi? Atsūtīt kādu vai izlozēt kādu, kurš atbrauks pēc nedēļas šeit uzspēlēt ar mums riska momentu. Sarunāts. Un lai piedalītos riska momentu spēlē, jums ir jāiesūt Superbingo kvīts ar diviem spēles variantiem, pievienojot trīs nelaimējušu momentu loterijas moments biļetes un vienu nelaimējušu momentu loto biļeti. Un šodien ir iesūtīti 1008 biļešu komplekti. Un pēc nedēļas mēs studijā gaidīsim un riska momentu spēle spēlēs. Jānis Kozlovskis. Apsveicām, bet tagad laiks paziņot nākamo papildspēles simtgades loterijas dalībnieku. Armen, lūdzu, vārds tev. Paldies, Krista. Nu, ko man ir tiešām liels prieks paziņot to, ka simtgades momentu loterijas starp visiem mūsu gan Superbingo skatītājiem un spēlētājiem un momentu loteriju un skaitļu loteriju spēlētājiem un skatītājiem ir atzinusi ļoti lielu popularitāti. Un tieši tāpēc, dargie draugi, Latvijas Loto ir izlaidis arī pārdošanas un tirdzniecības vietās jaunā dizaina sērijas momentu loterijas. Bet es vēršu uzmanību, kā arī vecā dizaina momentu loterijās vēl joprojām slēpjas viens lielais 100 000 eiro naudas laimests un 2 10 000 eiro naudas laimests. Bet visi tie, kuri ir reģistrējuši savas nelaimējušās momentu loterijas mūsu mājaslapā www.latloto.lv/simtgada, pretendē uz mūsu papildu spēli, kur atkal kā vienmēr katrā raidījumā mēs izlozēsim vienu dalībnieku, kuri visi kopā šeit tiksies Superbingo studijā un savā starpā laimēs un sadalīs 10 000 eiro. Šobrīd nosaucu nākamo dalībnieku. Un 16. decembrī Superbingo studijā uz 100 gadus momentu loterijas papildu spēli mēs esam izlozējuši Lāsmu Friedenbergu. Lāsma, mēs tevi apsveicam un nākamajā nedēļā mēs izlozēsim vēl vienu šīs papildu spēles dalībnieku. Kā jau minēju, jums visiem 16. decembrī būs jāierodas šeit Superbingo studijā, kur jūs laimēsiet un sadalīsiet kopā 10 000 eiro. Bet šobrīd es vēršu uzmanību nedaudz pastiprinātāk. 100 gadus momentu loterijām. Ļoti labi, ka jūs piedalāties, ka jūs laimējat iespaidīgas naudas laimes, bet mīļie spēlētāji. Noteikumi paredz, ka kādam no jūsu 5 simboliem ir jāsakrīt vismaz ar vienu no apakšā esošajiem 20 simboliem. Var sakrist arī vairāk nekā viens simbols, kas attiecīgi palielinās jūsu iegūto naudas laimestu. Visdrošākais veids, ja gadījumā neesat pārliecināti, 100 gadus momenta loterijas biļete ir laimējis vai nav laimējis, doties uz kādu no iLoto tirdzniecības vietām un pie operā to pārbaudīt. Tad vai nu uzreiz jūs saņemsiet iegūto naudas laimestu, vai nu nelaimējušo 100 gadus momentu loterijas biļeti, reģistrējiet mūsu papildspēlē. Lai visiem veicas, bet šobrīd mēs paņemsim nelielu atalpu, dosimies reklāmā un tad turpināsim ar notikumiem šeit Superbingo studijā. Superbingo! Superbingo!
Labrīt, 1. decembra svētdienā no Superbingo studijas. Liels prieks jūs redzēt pie saviem TV ekrāniem. Pirms mēs turpinām pavisam īsti par šī brīža situāciju. Divi finālisti mums ir zinām, un tas nozīmē, ka šie laimesti nonāks pie spēlētājiem pārsteigums spēlē. Vienu atgādināšu, ka šī rīta sapņu spēles uzvarētāja Anželika nolēma paturēt 950 eiro. Bet tagad mēs dodamies uz priekšu un turpinām ar planētu spēli. Arman, lūdzu, vārds tev! Paldies, Krista! Tieši tā, turpinām ar 4. auditorijas spēli. Spēlēsim planētas spēli ar Indru Mežpapēru Nešpori no Rīgas. Prieks tevi redzēt. Tālu nebija jābrauc uz Superbingo studiju, tepat kino studijā, bet cik ilgi vispār tu mēģināji nokļūt pie mums? 7 gadus. Un kādreiz ir izdevies pirms tam? 2 reizes auditorijā bija. Pasēdēji, paskatījies, kā citiem veicās, saņem auditorijas bonusu, kaut ko garšīgu arī droši vien saņem. Protams. Šodien tas garšīgums būs atkarīgs no tevis, cik lielā un augstā līmenī tu esi tikus, vai esi skatījusies kādreiz, kā tu šo spēli spēlē? Protams, jā. Ir kāds jau plāns? Nē, intuīcija. Intuīcija, ļoti labi. Paļausimies uz intuīciju, bet šobrīd ne tikai intuīcija, bet arī veiksmi noderēs kādam no klātsošiem auditorijas spēles dalībniekiem, kurš mums pievienosies šajā spēlē. Tā ir, un jums pievienosies no auditorijas vidus dalībnieks ar kārtas numaru. Deviņpadsmit. Jā, prieks redzēt. Jāsaka, atkal Superbingo studijā. Nu ko, dāmas, dodieties spēles iekārtai otrā pusē. No turienes tad arī sāksies jūsu ceļš nevis no kalna lejas uz augšu, bet no kalna otrādāk. No, jā, no kalna lejas uz augšu. Tā arī būs. Viss kārtībā. Aiziet. Kristīna Ozola. Ir atkal pie mums Superbingo studijā, un es teicu, ka prieks atkal redzēt, jo pavisam nesen Kristīna viesojās šeit 18. novembrī šajā svētku raidījumā, kad mēs šeit svinējām Latvijas 99. Dzimšanas dienu. Atklāj noslēpumu. Kā tev izdodas? Intuīcija. Kad jāiesūta nepieciešamais biļešu komplekts, aizvadītajā nedēļā tieši uz planētas spēli. Zvanāmais. Tev sazvanīja, protams, tev sakrita arī tevi izlozes cipari. Bet tā uzcītība redz kā vainagojās panākumiem. Ir jāspēlē, un tad tā iespēja arī kādreiz mazliet biežāk uzsmaid. Nu, skatīsimies, pie kura no līmeņiem apstāsies jūsu veiksmīgais veiksmes smaids šajā te 4. auditorijā. Nu, no sākuma jāsajūk mazliet, jo parasti mēs šajā spēlē braucam no kalna lejā, kalna augšā. Parasti ziemā jau visu izvinās otrādā. Novēl līdz pašai augšai nokļūt. Indra, tev pirmais gājiens. Pirmajā līmenī tā tad ir 6 iespējas nokļūt otrajā līmenī. Vienu no tām tu atrodi un izmanto. Kristīna, tagad ir tavs gājiens, jo projām viena naudas summa tur ir un pārējās iespējas, jep, turpināt spēli otrajā līmenī. Uzdevums ir it kā tikpat vienkāršs, bet nedaudz sarežģītāks. Netrāpīt uz vienu no diviem naudas simboliem un šajā gadījumā pirmo tu esi veiksmīgi atradusi. Tie ir 500 eiro, kurus tev pasniedz Krista, un tagad jāskatās, kas notiks ar šo braucienu no otrā līmeņa. Nu, iespējams uz trešo līmeni, bet iespējams vēl viena nauda tur ir. Tā spēle kļūst interesantāk, jo sākot ar otro līmeni, un tu trāpi uz simbolu, kas spēli vedīs tevi augšā trešajā līmenī. Bet šoreiz, nu redzi, 500 eiro otrā vieta un neatkarīgi arī tavīs. Paldies tev par spēli, lai priecīgi pirmā adventa un brauc atkal. Paldies tev. Dodamies tālāk. Trešais līmenis attiecīgi piedāvā 4 iespējas doties uz 4. līmeni un 3 iespējas pārtraukt šo spēli. Aha! Trešais līmenis ir pārvarēts. Nu, tagad gan steigai nav pamata vairāk, tāpēc, ka pati jau tu zini spēles noteikumus. Šobrīd jau vairāk ir naudas simbolu, mazāk ir iespējas nokļūt 5. Līmenī. Bet iespējas joprojām ir. No 7 lauciņiem tādas ir 3. Atrod. Ļoti labi. Dodamies tālāk. Auditorija ar nepacietību ir aizturējusi elpu, kas notiks pie 5. Līmeņa, kur ir 2 iespējas nokļūt 6. Līmenī. Sekosim tālāk. 1200 eiro! Pie 5. Līmeņa tu saņem visnotaļ labu naudas lēmestu. Tagad tas nākamais jautājums. Tu jau šobrīd stāvi tā kā skolā pie eksāmenu un domā, skatoties uz auditoriju, kur mēģinās tev varbūt palīdzēt ar izvēli. Ko? Nepalīdz. Labi. Tu patēji uz finālu? Jā. Opā!
Kas no jums tiks pie 1200 eiro? Nu arī dāsni mūsu auditorijas spēļu uzvarētāja Kristīna. Lai tev veicas. Paldies. Tavs laiciņš kopā ar zināmajiem finālistiem pēc maza mirklīša, bet pārsteiguma summā 1350, 700, jā, 1200. Paskaties, pēdējā laikā mūsu auditorijas spēles uzvarētāji riskē arvien vairāk un atsakās no iespaidīgām naudas summām par labu sev un par labu kādam auditorijas dalību. Auditorijas spēļu uzvarētājiem uz to ir pilnīgas tiesības, bet šobrīd es lūkšu izlozēt to nākamās nedēļas planētas spēles dalībnieku. Jā, un lai piedalītos šajā spēlē, jums jāiesūt Superbingo kvīts ar vismaz diviem spēles variantiem, pievienojot vienu nelēmēšu momentu loterijas planēta biļete. Un šodien ir iesūtīti 1258 biļešu konflikt, un pēc nedēļas mēs studijā gaidām. Un planētas spēle spēlēs. Andris Macevskis. Apsveicam, bet tagad aiziet noslēdzošā lototrona kārta. Arī drosmīgs un riskants lēmums, protams, ka 1200 eiro saņemot planētas spēlē. 42. Doties uz lielo finālu. Bet kas neriskē, tas neuzzina, kā tev veiksies lielajā finālā un kurš izvēlēsies lielo 50. Super bingo simbolu ar iespēju griezt lielo laimes rātu. Euro jackpots, tātad, kā jau minēju, ziņas par šo te skaitu loteriju, 15 miljoni prognoze. 45. Uz nākamās nedēļas izlozi, bet paziņošu, ka ir iespējams atminēt arī skaitļu kombināciju 5 plus 1, un tādi trīs dalībnieki šo kombināciju ir atminējuši aizvadītie izlozē. 41. Un saņemot vairāk nekā 416 tūkstoši eiro, un astoņiem dalībniekiem ir izdevies atminēt 5 skaitļus, saņemot 55 tūkstoši eiro. 75. Savukārt aizvakar 1. Decembra Keno izlozē arī skaitļu loteriju, kuru jūs varat spēlēt trīsreiz dienā, rīta pusdienu. 69. Rīta dienas un vakar izlozē kādam spēlētājam ir izdevies laimēt 10 tūkstoši eiro. Tā kā gada nogale tuvojas, Ziemassvētki tuvojas. 30. Jaunais gads tuvojas un līdz ar viņiem tuvojas arī brīnumu un brīnumu gaidīšanas laiks. Un patiesībā par šiem laimestu brīnumiem es teiktu, ka esat atbildīgi jūs paši. 5. Kā jau vienmēr ir kvīts, arī superbingo kvīts, jums ir iespēja nokļūt studijā un cīnīties par laimestiem. Nav kvīts. 37. Aicinu priecāties par tiem spēlētājiem, kuri tiešām saņem gan šeit studijā pie mums naudas laimestus automašīnas. 57. Un tā tas notiks arī nākamajā nedēļā un aiznākamajā un vēl un vēl un vēl un vēl, bet 164 tūkstoši. 8. Tāds būs uzkrājums Superbingo skaitu loterijas izlozē jau nākamajā raidījumā, nākamajā izlozē, jo pie 41. Robežu bumiņas. 23. Jā, ir atminēti 18 skaitļu. Šobrīd 12 dalībnieki ir vistuvāk laimestam par bingo. Kāds tas būs, to uzreiz titros varēs redzēt. 35. Mājaslapā, protams, arī pārbaudīt. Šobrīd ir divi pretendenti uz laimestu par bingo pie 43. Izlozētās bumiņas ar skaitli 35. Tādi mums ir divi. 70. Ar 19 atminētiem skaitļiem un atzīmētiem tiem jau savā superbingo kvītīs. Nu ko, gaidām 45. Bumiņu, pēdējā skaitlis 70. Un 45. Bumiņa ar skaitli 49. 49. Tātad līdz ar to paldies visiem par vēl nekādu piedalīšanos, vēl tikai turpināsies. Pārtraucam izspēlēt laimestus par centru un par rāmi. Šajā izlozē pie laimestiem par centru tiek 745 dalībnieki, pie laimestu par rāmi 72 dalībnieki. Un šobrīd atkal mums ir kārtējais uzdevums noskaidrot, un to mēs arī pie nākamās, aiznākamās vai aiznākamās bumbiņas noskaidrosim. 33. Tik daudziem no šīs izlozes dalībniekiem izdosies atminēt pēdējo bingo skaitli un saņemt laimestu par bingo. Šobrīd ir 10 pretendenti ar 19 precīzi atminētiem skaitļiem. Gaidām 47. Bumbiņu. 19. Jau 16 dalībnieki, kuri pavisam reāli jau pie nākamās bumbiņas var saņemt laimestu par bingo. Aha! 38. Palielinām pretendentu loku uz laimestu par bingo. Tādu ir 32, no ko turam īkšus. Gaidām 49. Bumbiņu un 52. Skaitlis 52 ir atzīmēts diviem spēlētājiem. Tas nozīmē, ka laimestu par bingo saņem abi divi. Un laimestu par bingo tiek dalīts vienādās daļās abiem uzvarētājiem. Paldies par piedalīšanos, veiksim nākamajā izlozē, bet tagad, lielais fināls. Nu,
Nu šobrīd ir tas ilgi gaidītais laiks vismaz priekš trīs mūsu auditorijas spēļu uzvarētājiem un noteikti priekš viena no klātesošajiem auditorijas spēļu pretendentiem, kurš tā arī netika izlozāts ne uz vienu no četrām spēlēm, jo viena vieta finālā ir brīva. Agnese Dombrovska kā pirmā nokļuva finālā, Aigars Čegurs kā otrais nokļuva finālā un Kristīna Ozola trešā fināliste. Viena vieta ir brīva. Tikai viena, bet tas nenozīmē, ka prieks studijā mazināsies, tāpēc, ka mums ir trīs pārsteiguma naudas laimesti. Jā, ķeros pie darba un tātad pēdējo brīvo finālu vietu no auditorijas vidus mums ieņems spēlētājs ar kārtas numuru. 16. Artūrs Cālītis no Kalvenes. Artūr, pasmaidi! Tomēr visi pretendēja uz ceturto finālu vietu. Laimīgā loze krita tev. Tev nebūs izvēles iespējas, tāpēc, ka trīs finālisti jau būs paņēmuši savus deviņus fināla kubus, un tev atstās tavus trīs. Par to arī būs jāpriecājas sarunāt. Smaidiņus lūpām. Ļoti labi, tagad mēs dodamies uz pārsteigumu momentu un sākam ar 1350 eiro naudas laimestu. Un šī summa tiek auditorijas dalībniekam kārtas numuru 22. Edgars Sniedze no Valmieras. Edgar, paskaties! Sēdēji un beigās nopelnīt 1350 eiro. Apsveicu tevi. Dodamies tālāk. Un 780 eiro, jā. 4. Artūrs Dzelme no Rīgas tiek pie 780. Artūrs, sveiciens arī tev. Paldies par atbalstu visa raidījuma garumā mūsu auditorijas spēļu uzvarētājiem, spēlētājiem, finālistiem. 1200 uz spēles! Numur 12. Raimonds Ceplis Ventspils. Raimond! Sveiciens no Superbingo, sveiciens Ventspilī. 1200 ir jūsējie. Pie kādiem naudas laimestiem tiks mūsu trīs finālisti? Jo pie naudas laimestu... Ir iespējas visiem četriem taču tikt pie naudas laimestiem, arī tam, kurš griezīs lielo laimes rātu, vai ne? Dodamies tuli pat to noskaidrot. Aiziet! Sākam! Krista Lūdzu! Esam nonākuši līdz aizraujošākajam. Es teiktu, ka līdz vienam no aizraujošākajiem Superbingo raidījuma mirkļiem, protams, ar lielu nepacietību mēs gaidīsim, pie kādas izvēles ir tikuši visi mūsu četri finālisti, ko būs savu sakomplektējuši un kurš no viņiem vai viņām griezīs to lielo laimes ratu. Līdz pat gada beigām atgādinājums, ka lielais laimes rats var tikt iegriezt divas reizes pie nosacījuma, ja pirmajā reizē tas apstājas uz vienu no četriem zaļajiem bonus sektoriem ar 4000 eiro. Tas dod jums iespēju saņemt gan 4000, gan vēl kādu no daudzajiem laimestiem. Tā, tagad tikai pārprasīšu, vai vairāk neko jūs nemainīsiet savā izvēlē. Agnese, Aigar, Kristīna, Artur. Labi! Sākam 3 eiro, jo projām ir jautājums, kurš griezīs lielo laimes rātu, jo Agnese, tev ir 53 eiro. Un tad, kad tu atteicies no 1350 eiro, jā. Kāpēc tu tā izdarīji? Nāc pēc kā liela. Bet kā tu vari būt pārliecināta, ka kaut kas liels notiks ar tevi lielajā finālā? Nezinu, nojausma. Ko jūs būtu darījuši šajā brīdī, kad jau it kā ir iegūta 1350 eiro? Tā ir tāda nereālā spēle, ko jebkurš var uzspēlēt katru svētdienu, attiecīgi iejūtoties mūsu auditorijas spēļu uzvarēt ēdā. Bet šad un tad tas risks tomēr attaisnojas. Super, malets. Pēc mirklīša tiksimies pie lielā laimes. Nē, nu man patīk tagad visu tādas lūpu kaktiņu uz leju, visu spēli joprojām nav beigusies. Jūs taču tiksiet pie naudas laimestiem šajā gadījumā. Aigar, tev ir 1-0 ir atrasta. Un atteicies tu no 780, rezultāts ir uzlabots, 902 eiro jau lielajā finālā. Kristīna, tātad 0 ir beigās, 40 un 740 ar iespēju pretendēt vēl uz 1000. Un Artūram par to, ka nonāca lielajā finālā, uzreiz tiek 168 eiro. Bet tas ir tikai pagaidām, jo trīs finālisti piedalās vēl fināla papildu spēlē ar iespēju savu iegūto naudas laimestu uzlabot vēl par apaļu 1000. Pēc spēles noteikumiem tikai viens no jums trim īstenos šo ieceri. Un
tas Aigars neesi tu, bet tev ir 902 eiro. Paldies par spēli. Kristīna vai attiecīgi Artūrs? Un šajā gadījumā tas nebūs Artūrs Kristīna. Tava izvēle bija pareiza, 1200, pārto par 1740 eiro. Un, nu jā, tas smaids laikam tad grūti izspiežams no Artūra, bet ir jābauda šī spēle katru svētdienas rītu, lai vai kas, un lai vai kā, bet vai lai vai kā ar lielo burtu notiks ar Agnes šobrīd. Gatava? Protams. Dodamies griezt lielo laimes ratu. Pilnīgi iespējams spēlētāji iespaidojas viens no otru. Pilnīgi iespējams šī veiksme, kas virmo Superbingo studijā, atstāja iespaidu uz mūsu spēlētāju izvēli, bet no katrā ziņā jau otro raidumu pēc kārtas atsukotos tiešām piekritīsiet no tādas visnotaļ iespaidīgas naudas summas uzvarot kādu no auditorijas spēlēm. Pirmā finālista šajā te raidījumā izvēlas arī iespēju griezt lielo laimes ratu. Agnes Dombrovska no Ceisim vai no Siguls, bet dodoties uz Ceisim, tu iegriezies Latvijas Loto kioskā vienības laukumā 2. Un tur vieta, kur tā laimīgā kvīts arī tika iegādāta. Mēs sūtam sveicienu pārdevējām un sūtam sveicienu ne tikai tādā kaut kādā tādā neizteiksmīgā formātā, bet, protams, arī ar kaut kādu ar garšīgu paciņu no skrīveru saldumiem ar Latvijas pasta starpniecību. Mēs šo sveicienu arī līdz jums nogādāsim. Nu ko, tagad veicās jau tev visu raidījumu laiku, tagad lai tā veiksmu vienkārši paņem un kļūst 2-reiz, 3-reiz, 5-reiz, 10-reiz un gandrīz 30-reiz lielāka. Lai veids griezīšā lielā laimes rāta aplausu studijā un skatāmies, sekojam līdzi, kāds būs tas iznākums pēc tik riskanta lēmuma, kurš attaisnojās arī šajā svētdienas rītā. Nu ko, lielais laimes rats sāk griezties nedaudz lēnāk. Gaita tiek palēlināta un pēc mirklīša apstāsies uz vienu no daudzajiem krāsainajiem vērtīgākajiem sektoriem. Un šajā rītā Agneses rezultāts ir ne vairāk, ne mazākā jauna automašīna Toyota Avensis. Pirmās adventes brīnums! Pirmās adventes brīnums notiek pie mums studijā. Amservu krāsta arī jūs sveici! Malacis! Malacis! Jūs pieminējāt kaut ko par piekto numuru. Es, ka braucu uz studiju, es teicu, ka būs piektais numurs. Kā jūs to zināt? Intuīcija mums abie. Kaut kāda šodien tā intuīcija tādā vienā durītā ir vienojusies? Mums spēlēk ienācām, kas man patīk. Ai, dienī, cik patīkam. Nekas nenotiek, tāpat vien ir jātic šiem mazajiem nelielajiem brīnumiņiem un tie jānāk un jāpiedzīvo. Tagad stāsti Agnesīt savas sajūtas. Es esmu vienkārši šokā, bet es zinu, ka tā kā man pašai nav tiesības. Es zinu, ka man draugs no tevi būs ļoti priecīgs par šo laimes. Viņš ir studijā? Šobrīd nē. Tad viņš ir mājās pie tevi. Viņš to visu dzirdēja. Ja? Tu zini, vairāk vārdus atpakaļ vairāk nepieļams. Nu ko, apsveicam jūs pilnīgi visu un paldies par tiešām teicam aizvadīt spēli. Paldies. Lai veicis. Turpinām ticiet brīnumiem un ticiet arī jūs, kura komplektiņš ir izlozes traukā. Jauna dēļ tiksimies. Jā, un draugi, pērciet savām draudzenēm Superbingo kvītus, iespējams brauksiet ar jaunu automašīnu. Draudzenes pērciet arī saviem draugiem. Arī tā var, bet tagad gan es dodos pie iesūtītiem biļešu komplektiem. Un tātad, lai piedalītos studijā, studijas izlozē, jums ir jāiesūta Superbingo kvītus ar vismaz trīs spēles variantiem, kas iegādāt šajā vai iepriekšējā kalendārijā mēnesī, pieminot vienu nelēmējuši momentu loterijas lases biļeti. Un šodēļ ir iesūtīti 1887 biļešu komplekti. Un pēc nedēļas studijā 29. vietu mums startais spēlētājs Ivars Pāvuliņš no Rīgas. Un Ivaram blakus sēdēs un 30. vietu mums ieņem. Aivārs Veigulis no Siguldas. Apsveicām, bet tagad gan laiks papildu spēlēs 6 idejas superdāvanai ar Superbingo. Ar man lūdzu vārds tev. Mm.
Paldies, Krista! Nu ko, mīļie skatītāji, tas mirklis ir klāt, kad mūsu gada nogales grandiozajā papildu spēlē sešas idejas super dāvinai ar super bingo. Tūdaļ pat viena no divām pretendentēm mājā no super bingo studijas dosies ar otro papildu spēles automašīnu Opel Mokka X. Sandra Bukovska kā pirmā dalībniece, labrīt! Un Anita Leksdiņa kā otrā. Un, protams, es vēršu uzmanību visiem, kuri piedalās gan papildu spēlē, gan super bingo skaita loterijā, arī momentu loterijās un papildu izlozēs. Citīgāk skatīties super bingo un, protams, sekot līdz izlozētajām vietām, kur mēs nosaucam laimīgo kvīšu un biļešu iegādes vietas. Trešais dalībnieks nav pieteicies, pilnīgi iespējams viņš šobrīd skatās un priecājās par vienu no jums. Tikko mēs esam veikuši izlozi, kādā secībā jūs mēģināsiet tikt pie otrās automašīnas. Vienīgais, ka es vēršu uzmanību uz lielo ekrānu, lūk arī ir baltā skaistuli. Tā ir otrās paudzes crossover automašīna, aprīkota ar LED tuvajām dienas gaismām, ar borta kompjuteru, cruise kontroli un hands-free sistēmu, kas jūs braukšanu padarīs ne tikai komfortablu, bet pats galvenais, ka ļoti droši. Iespēja māju doties no Superbingo studijas ar automašīnu ir 1-2. Automašīna un 500 eiro gaida kādu no jums. Sandra, jums pirmā izvēle. Lūdzu, prieks jūs redzēt un prieks jūs sveikt ar 500 eiro naudas laimes. Tas nozīmē, ka pie otrās automašīnas Opel Mokka X tiek. Anita Leksdiņa, Anita, es aicinu jūs atvērt jūsu laimastu un prieks sejā kļūst vēl lielāks. Lieliski! Nu ko, mīļš, paldies par piedalīšanos un uzreiz, jā, vaicāšu jums, kādas ir sajūtas saņemot pirmajā adventē, manuprāt, jau diezgan lielu Ziemassvētku dāvanu. Kaut kāds tiešām milzīgs brīnums un balts vēl. Ko jūs domājāt brīdī, kad iegādājāties šo laimīgo superbingo kvīti, 5 varianti un Joker 7? Īstenībā es biju ļoti dusmīgi, jo es ilgi neko nebiju vinnējis. Un es domāju, ja šī biļete man nedos laimestu, es vispār nepirkšu vairāk. Tagad brīnišķīgi. Nozīmē, ka jūs pirksiet vēl vairāk. Jā. Novēlējums visiem mūsu skatītājiem un arī spēlētājiem tuvojošajos Ziemassvētkos. Nu, galvenais veselību un laimestas labus. Un brīnumam ir taču jātic. Jā, ir jātic. Brīnumi piepildās pie mums Superbingo studijā jau nu noteikti. Ar šādiem brīnišķīgiem novēlēm mēs turpināsim mūsu raidījumu. Un es pievēršos Kristai, kura nosauks jau nākamās trīs laimīgo kvīšu iegādes vietas. Turpiniet spēlēt Superbingo pieciem spēles variantiem uz vienas kvīts un ar atzīmi par dalību papildspēlē Joker 7, lai piedalītos papildspēlē sešas idejas super dāvinai Superbingo. Pirmās izlozētās kvīts numuri īpašnieks iegūs tiesības piedalīties jau nākamajā Superbingo TV izlozē 31. Kārtas numuru, savukārt otrās, trešās un ceturtās laimīgās kvīts īpašnieki piedalīsies tuvākajā automašīnas izlozē. Un nākamnedēļ mēs izlozēsim automašīnu Škoda Octavia kombi no Green Motors. Bet tagad gan saucu laimīgo kvīšu numuru iegādes vietas. Aiziet! Pirmā kvīts ir iegādāta Tukumā, Sijā Narvesen Baltija kioskā, Kurzemes ielā 3A. Otra laimīgā kvīts ir iegādāta Rīgā, Latvijas Loto kioskā, Mazā Nometņu iela 36. Trešā laimīgā kvīts ir iegādāta internetā un ceturtā laimīgā kvīts ir arī iegādāta internetā. Apsveicam mūsu spēlētājus, kuri ir pirkuši šo izlozi savas Superbingo kvītis Kristas nosauktajās tirdzniecības vietās, bet es atkal aicināšu jūs pārbaudīt kvīšu numurs mūsu mājaslapā www.latloto.lv vai tie sakrīt ar jūsu kvīšu numuriem. Un tad gan zvaniet uz Latvijas Loto jau no rītdienas pa tālruņa numuru 67227681, lai pieregistrētos gan nākamās nedēļas auditorijas spēlēm, gan arī uz mūsu nākamās automašīnas izlozi un lūk lielajā ekranā jūs redzat, ka viens no trim pretendentiem nākamnedēļ no studijas mājup dosies ar šo te Octavia, Škoda Octavia kombi automašīnu. Bet kvītis gan pārbaudiet, tāpēc, ka redzējāt, šodien bija ieradušies divi pretendenti. Bet šobrīd gan pievēršamies atkal Kristai un nākamās nedēļas laimīgajiem, jā, TV izlases cipriem. Paldies, Armand, un tātad pirmā TV izlozes četru ciparu kombinācija ir 1, 3, 5, 3. Šobrīd ir nepietiekams pretendentu skaits TV auditoriju un mēs turpinām izloze. 2, 4, 9, 1. Un tātad trešā TV izlozes četrts par kombināciju mums ir 8, 2, 9, 3.
Jā, tas arī viss. Un, ja jums ir sakritusi vismaz viena no trim TV izlošas četrci par kombinācijām, kāda tikko tika nosaukta, tad zvaniet uz norādīto talvruņa numuru 67224906 un reģistrēties. Mēs jau redzējām sākumā, teicām, ka esam iegājuši gada nogales pēdējā mēnesī, decembrī, kas parasti pie mums ir ļoti dāsns. Manuprāt, ka šis redzējums tam bija jau apliecinājums un nākošais būs tāds pats. Ar man stāsti, kā šajā rītā veicās mūsu spēlētājiem? Kā vienmēr teikšu, ka, protams, visiem, kuri skatījās, kuri laimēja, laimēs veicās ļoti labi, bet pavisam pie laimēs tiem ir tikuši 858 superbingo spēlētāji un kopējā laimēs summa ir 73671 eiro. Jā, savukārt auditorijas bonus laimēs 100 eiro saņems tie spēlētāji, kur šajā rītā netika izlozēt nevienā no studijas spēlēm. Un lai arī vasara jau ir pagājusi un vasara daudziem no mums asociējās ar grilla sezonu, kad mēs grillējam un izmantojam arī dažādas mērcītes, šodien mēs piedāvāsim mūsu spēlētājiem spilves, taču barbekju mērci, kas vēl joprojām ļaus mums remdēties šajā grilla vasaras sajūtā. Jā, un nākamnedēļ mēs mūsu spēlētājiem piedāvājam laimēt 164 tūkstošus eiro, jo tieši tik liels ir nākamās nedēļas superbingo uzkrājums, un nākamās nedēļas robežbumiņa mums ir 40. Lieliski! Šodien ir pirmā adventa, un laiks ir aizdedzināt arī pirmo adventa svecīti vainagā. Gaidot Ziemassvētkus, studijā to mēs esam izdarījuši, dārgie draugi, bet pirmo no četriem hokeja laukuma iemetiem apļiem es aicinu kopā mums visiem aizdegt jau šovakar cīņā pret Bratislavas Slovanu. Tā kā visi laipni aicināti uz hokeju un pie TV ekrāniem jau tieši pēc vienas nedēļas. Jā, paldies, ka bijāt kopā ar mums. Mēs tiekamies pēc nedēļas šajā pašā vietā, šajā pašā laikā. Atā un lai skaista pirmā adventa. Jā, aiziet. Laimīgi, atā. Superbingo izlozes rezultāti. Papildu spēlē Džokers laimējuši šādas skaitļi. 0, 7, 9, 3, 6, 5. Apsveicam laimētājus. Laimējot Superbingo līdz 42. Robežbumbiņai, dāvanā Sinergo māja, ja būs spēlēta papildspēle Džokers 7. Džokers 7. Šodien laimējuši šādi skaitļi. 2, 6, 0, 8, 1, 4, 5. Apsveicam laimētājus! Tā kā man pašai nevienmēr visu laiku veicās šajā bingo, vienreiz izskrita laimīgie cipari, pati arī sazvanīju un tas kāds rezultāts. Kam pirmajam stāstīsiet un rādīsiet, kad ir jauna automašīna? Noteikti būs mans draugs, kuram pirmajam pastāstīšu un noteikti brauksim svinēt jauno gada jauno mašīnu.